Valsts vīru uniformā jābūt spilgti zaļiem uzvalkiem. Mums tikai jāatgrupina tās visus, ko mēs ejam, un jau viss noteikti izdosies. Varam atkritumus mēs mīsenēs, tad pašiem tos iznes. Lai Latvija kļūtu tīrāka un vēl zaļāka, ir jākop visiem kopā, jāsakārtoja meži un jāizmet. Mums visiem jāpalīdz tās veidošanā, mums visiem jāsulas atkritumais sevīm, mums gan esam nometuši mēs, gan arī citi cilvēki. Mums nevajadzētu izciest mežus. Man liekas, ka pirmkārt vajadzētu katram izvērtēt, cik ko katru spēku visādas pretis, un nu, tad, kad ir daudz mantu, tad arī ir daudz problēmu, daudz atkritumu no dēlu. Pašiem visiem Latvijas iedzīvotājiem ir jādomā zaļi. Mēs nedrīkstam mest pudeles zemē, mēs nedrīkstam mest papīru zemē, mēs nedrīkstam piesārņot to, kur mēs dzīvojam. Pārstāvētās vairāk atkritumus, kas ir iespējami otrādzē pārstrādē, vairāk zaļo zonu. Nepārkot mašīnas un lielu dzinējumu. Es noteikti vienmēr viņu piepildu ar labām domām. Šiltiem vārdiem ļausim dabai piedēt un ļausim dzīvot šeit. Es mācāju, mēs mazāk elektrīdu. Nav kaut kas tādī, ka sistēma uz vairāk kāpēc, uz vairāk gaisa. Pievienāties zaļo krāsu un krāsu un Latvijā. Taisot daudz talkas kopā un tā, un tad nu, nevajadzētu vienreiz gadā, bet ļoti daudzas reizes gadā. Vajadzētu stingrāks sods, vajadzētu, piemēram, mies sodu ieviest. Ja tu izmet kaut ko ārā, tad tev kaut ko nocārt, ko tas izmet ārā. Un reāli, kurš cilvēks neklausīja tam, piemēram, ja tev? Tu izmet ārā papīru, tad nocārt roku, un tu vairs nevar izmet papīru ārā. Nu, kurš tam neuzticētos? Stingrāks sods tiem, kas mēsto. Sāpīgi apsots, jo visi cilvēki vajadzās no sāpēm. Uztēt. Draudzību pret dabu, jāceļās līdz ar saulīti un jāiet gulēt līdz ar saulieti. Ja ir tuvā miskasta, tad ir labi, bet ja nav, mēs cik vari. Vajadzētu cilvēkiem parādīt ar to procesu, ka tiešām jau viņš šķiro, kur tie atkritumi nonāk. Jo ir ļoti daudziem un arī mani, man ir tāds viedoklis, ka es viņu šķiroju, bet es nezinu, kur viņi paliek. Nekad, nekur un nekad. Nedaram neko tādu, lai nebūtu redzīt. Šķirojot, ka tu... Plastikāti. Pie plastikātiem, stikultāri pie stikultāris. Nu, tad tukšās baterijas tur, kur tās ir jānodot, tagad tev skatītāji speciālajās veikalos. Sapucināt kaut kāds atkritums, ja, lai viņi pārāk daudz skaidrot. Nekad nemērslojumēšā. Domies talkās, organizējam paši. Es piedalos dažādās akcijās, organizācijās. Pati sakopi tās vietas, kuras es esmu bijusi. Savās viss atkritums, kas ir pa ceļam un aiz tuvākajam īstītē. Izvērīties no visādām kūniskām vielām. Ja to trauks viena ekoloģiskā trauka. Vajag izmantot aldumu maisu. Es nepārku veikalām plasmas strauciņas, jo es izmantoju pēc saldējuma palikušās kastītes. Kad braukājās sabiedrisko transportu. Tad uz pasākumu šo mēs atbraucām četri cilvēki ar vienu mašīnu, nevis divām. Jau bijām sākumā plānojuši. Ikdienā ir pārējotās un LSP. Jā, pat arī mazāk. Viņšot daudz nelietot lieki papīru, kas nav vajadzīgi. Piesim dušā viss, nelietam pilnas vannas, 14 reizes pa vakaru. Tos papīru izmantosim to, ko viņš vajadzīgs. Nevis, lai sasaucītu kaķis sūdu pa māju, nevis, lai sasaucītu, ka izlietu kaut kādu, es nezinu, kaut kur lietas iete, kaut kur kogu iekšā. Koki, kas ir pavasāki, mēs nesparam viņiem, jo viņi tad var sadāsties. Santas, ar citu nemet manā papīru spainībā ir pīra taru. Es pilnā, tas ir plasmas. Jā, tu pie manis atbrauc un iemet papīru. Ā, tā bija jāņūst. Tā bija jāņūst. Tā bija jāņūst. Tā nevajag darīt. Kad ir tā viena gadā vienā, kad ir tā stunda, kad visā pasaulē izdēš visu selektīvu, tad es to arī daru. Man liekas, ka vajag kārtīgi pētīt mums teicīt par to zaļo. Es domāju, ka mēs izdēvēm esam jau zaļāk.